Domāju, ka ir laiks parunāt par pēdu locītavām daudzskaitlī. Nu, protams, izplatītākais vārds ir potītis, tāpēc, ka mūsu viesis ir Nils. Un es pieņemu, ka šajā sporta veidā potītis ir tās, kas uzņemās to visu balstu un arī līdzsvars, kas ir ļoti raksturīgs Nils sporta veidam. Tas arī atrodas pēdās. Propriorecepcija, spēja nostāvēt, spēja noslīdēt. Arī, starp citu, ļoti interesants fakts, ka Nils sporta veidā jābūt arī spēcīgam vestibulāriem aprātam. Jā, tad viņam nav slikti no augstumiem, viņam ir laba redze. Tev ir laba redze? Ērgļa redze, jā. Ērgļa redze, jā. Tas arī uzreiz dod to līdzsvaru sajūtu. Un noteikti, ka no karuseļiem tu arī nav slikti. Es domāju, nē, ir ļoti labi. Un tā ir ļoti, tas ir ļoti specifiski viņa sporta veidam, jā. Un kā jau minēji, proprio recepcija pēdās. Kā tev ar pamežģījumiem, pāraumiem? Ir potītis izmežģīts savā laikā pāris reizes. Abas? Es pat vairs neatceros. Mm. Bet pēc tam noteikti ir tikai labāk kļūs uz līdzsvaru virsmām vingrinājumu. Un, kā teikt, to var attīstīt, tad tu saproti savas vājās vietas. Vai tu pataisi sev kādas jaunas vājās vietas, un tad tu pie viņām strādā, lai viņas atkal stipras uztaisītu. Jā, jo potīšu pamežģījumi un traumas ir arī izplatīti nu, cilvēku vidū. Jā, cilvēki mēdz izmežģīt, vēl jau vairāk tad ir sniegota ziema. Jā. Jā, uz potītiem tas viss draudz. Ne tikai ekstrēmais sportais kritais lidošana. Šī ziema bija ļoti nepateicīga potītiem. Tu tā sāki, jo? Jo, netīri ir Rīgā sniegu. Uz trotvāriem. Līdz ar to, Patiesībā. Jā, nu, lūk tur. Bet tagad dziļāk ieejam. Fundamentāli. No dziļāk es varu parādīt, kā Lūdzu. Izskatās šī potīte no iekšpuses. Jā. Liekas, ka mums ir tikai pēdas locītava potītes, bet tur ir patiesībā 9 artikulācijas. Iekšā vēl 9. Kas ir artikulācija? Kur arī kauls ar kaulu, pieļaujam kustību un saites. Populārākās mediālās laterālās ir psānu saites, kuras arī vēl iedalās daudz mazās saitītais. Un arī muskuļu apkārt, kas balsta šo pēdu. Jā. Cilvēkiem ir pārslogoti aizmugurēji ikri un vāji priekšējie, līdz ar to arī plakanās pēdas, tāpēc ka vāji priekšējie, ekstenzori, tibiāls anteriori, tos vajadzētu trenēt. Jā. Ja mēs nopakojam tā līdzsvaroto pēdu, tad ir šis ten moments, kad tu paslīdot spēju noturēt savu kājās, un arī, jā, ja tu arī pamežģī, tad jā. Tu nepārrauji iespējams. Jā, tās ir atšķirības. Jā. Jo potīt ir svarīgi rehabilitēt. Cilvēki pareizi kaut ko sarāvi, sastiepi, un tad pats no sevis sadzīs. Pats no sevis arī sadzīs, bet pēc tam tomēr kaut kas jādara, lai vēlāk nerodas kompensācija. Agne, a ko tu vari pastāstīt vairāk par to potītes kauliņu? Zini, kā potītes kauliņš ir, ja? Tas, nu, potītes, nu, kauliņš. Kur no viņiem visiem? Nu, pagad, tur ir 2 kauliņi, vienā pusē, otrā pusē. Nu, man liekas, ka tas ir svarīgākais. Nu, tas ir, jā, tas ir tā, ka mēs runājam, es saku, tā, ka mēs runājam par šo te visu sarežģīto, ko es tikko teicu. Jā. Cilvēku uz to atsaucās uz potītes. Jā, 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 tas viss uz pota aiziet. Jā. Jā. Nu, lūk, nu, traumas un rehabilitācijas process, kā vienmēr zināms. Nils noteikti gāja cauri, kāja augšā, augstums. Mm-hmm. Teipošana arī izmanto. Teipošana, un tad jau tu sāc vingrot, kad pietiekam ir atgūsies. Jā. Locītava. Pirmais tātad augstums, paceļam augšā, kompresija. Otrais moments ir atjaunojam kustības, jo rodas stīvums. Mm-hmm. Zīmējam burtiņus ar pēdu. Tā ir, jā? Jā, tā mēs rehabilitējam. Tu esi mēģinājis kaut kādā, ne? Jā, jā, es esmu burtiņas diezgan daudz uzzīmēju. Uzzīmē N burtiņa kājiņa. Aha. Jā, lūk tā. Bet es domāju, galvenais ir jāiet ārā un jāiet pat tiem sniegu kupenām brist, lai tās kājas par trenētos. Vai ūdenī. Viņas jau ir vājas, ja tu visu dienu esi atsēdējis, tad jau tev arī viņas... Tu saki kupenām. Kupenām, bet ūdens, zini kā, basēnā saka, nu tur forši, basēns labs. Jā. Bet nelīdzen virsma, pa mežu staigāt, mežu takām, tas jau vislabākais, tev tā pēda būs arī pieredus pie. Liekās tieši pretē, kur tu lieni, jā, piemēram, tur akal uz zariem. Nē, tu saka, ne, ļoti labi, nelami pilnīgi taisnība. Čiekuriņi arī viss kaut kādi graudiņi, smiltis. Tas tikai stimulē receptoru sādā un saišu aparātu. Bet tas nozīmē plika pēdu, jāvēlē. Jā, plika pēdu, vislabāk. Vai ne? Pat labāk, tā ātrāk atjaunojas viss, tas pasākums. Ē, redz, kur mēs nākamajā bildē nonākam. Bet tas, nu, tas ir tad, kad viss ir kārtībā. Jā. Tik un tā.
tad ejam pa smiltīm. Rūpējamies par to, lai preventatīvi tas nenotiek. Okay, okay. Tad, kad tas ir noticis... Kas tie pēžiem, kas tur... Tās ir tās līdzsvaru virsmas. Tev arī tāda ir kāda mājās? Nu, šīs... Man ir tā apaļā, tā plakanā bumba, uz kuras arī tāds vingrinājums taisīt un dziļos muskuļus ap kāju trenēt. Un, jā. Un tad vēl tas dēls? Līdzsvaru balance boards. Tāds man arī ir, jā. Tu vari zinot tādu? Jā. Viņš jau domāts, lai nostāvēt. Nu, es nevaru. Man uzdāvināja, es nevaru. Es vienkārši apbrīnoju tos, kuriem ir tik ļoti trenēts šis līdzsvars, ka viņi to spēja izdarīt. Tas balance board, nu tu pamēģināt, tas, nu, tur saprast, pa ko es... Tur tu jaunu pasauli, jaunu dimensiju. Nedzen zirgs, tu esi parādīšu, un tev būs mūkvaļā. Nu, tas ir pēdējais moments. Līdzsvars un kontrola. Jā. Jā? Okay. Preventatīvi. Staigājam pa mežiem, visiem peldām, kustinām pēdas un ceļamies. Daram kaut ko, bet, ja kaut kas ir noticis, tad viss tas iepriekš minētais – tūskas mazināšana, kustības. Daudz ūdeni dzeram. Nā, daudz ūdens. Bez tā nekādīgi. Bez tā nekā. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv!